Labvakar visiem! Redzu, ka vēl aktīvi pieslēdzaties. Sāksim mūsu šīs dienas webināru. Tātad šodien runāsim par to, kas ir būvniecības informācijas sistēma un ko noderīgu tajā var atrast daudzdzīvokļu namu iedzīvotāji. Gribu aicināt jūs vispirms noteikti webināru laikā izmantot iespēju uzdot jautājumus webināru vadītājiem. To droši var darīt izmantojot čata iespēju šeit pat Zoom platformā. Un tepat arī čatā es aicinātu jūs ierakstīt vienkārši savu novērojumu, vai jūs esat līdz šim ieskatījušies būvniecības informācijas sistēmā saistībā ar tur pieejamo dokumentāciju par jūsu daudzdzīvokļu māju, lai varam tādu nelielu statistiku arī apkopot par šīs dienas dalībniekiem. Tad pavisam īsi pirms dodu vārdu šīs dienas webināru vadītājām, iepazīstināšu ar Būs nākotnē platformu, kas mēs esam un ko mēs darām. Tātad, kā jūs redzat ekrānā, arī maliņā ir šis QR kods, ko droši varat noskanēt ar saviem mobīliem tālruņiem, un tas jūs aizvedīs pa taisno uz Būs nākotnē platformu. Tātad, ko mēs darām? Mēs sniedzam konsultācijas iedzīvotājiem un iedzīvotāju kopībām, pārvaldniekiem un visiem citiem, kas iesaistīti daudzdzīvokļu māju dzīvē. Nodarbojamies arī ar projektu vadību un inženieru konsultāciju sniegšanu, sadarbojamies ar apdrošinātājiem un inženieru birojiem Latvijā un arī organizējam šādus te kā arī šodien pieredzes apmaiņas webinārus un dažādas publiskās aktivitātes. Gan presē, gan arī sociālajos tīklos, kur arī pēc mirklīša noteikti aicināšu jūs visus piesakot, lai neplēstu garām arī jaunumus par nākamajiem pasākumiem. Un tāpat arī mēs veicam aptaujas un dažādas izpētes, kas mums palīdz saprast, kas ir tas aktuālākais un varbūt problemātiskākais. Tātad tēmturis drošas mājas, tas ir ne tikai tēmturis, ko mēs savā komunikācijā izmantojam, lai jums būtu vieglāk vienopus atrast visu informāciju, kas svarīga tieši saistībā ar daudzdzīvokļu namiem, bet tas arī būtībā vienlaikus iezīmē gan problēmu, gan mūsuprāt galveno problēmu un arī mērķi, kas ir drošība, jo tieši drošība gan tādos jautājumos, kas skar mājas tehnisko stāvokli, gan arī dzīves kvalitātē, ir tādi izvirzām par prioritāri analizējamiem un arī risināmiem jautājumiem. Tāpēc, ejam tālāk. Un šodien arī mums ir pievienojušās divas burvīgas zinošas profesionālas kundzes. Pirmā no tām, kas jums šodien mazliet iepazīstinās ar būvniecības informācijas sistēmu, ir Irēna Rusiņa, kas ir nama pārvaldniece ar plašu pieredzi gan pārvaldībā, gan arī renovācijas projektu vadībā. Praktizē šajā nozarē jau vairāk kā 10 gadus. Un vārds Irēnai, un tad droši izmantojiet, kā jau teicu, čatiņu, uzdodiet savus jautājumus, esiet aktīvi un lai mums zinoša, jaunām zināšanām pilna šī nākamā stunda. Paldies! Jā, labvakar visiem! Nu tad šodien mēs runāsim par dzīvojamās mājas lietu BIS sistēmā. Ielūkojoties čatiņā, es skatos, ir dažādi. Kāds saka jā, kāds saka nav izmantojis, kāds saka ielūkojies, tā kā, dzīvokļu īpašnieki ir dažādi skatījušies un ielūkojušies. Tātad, ja mēs runājam, kas ir mājas lieta? Mājas lietu mēs varam salīdzināt, tā kā ar tādu dzimšanas apliecību, pasi vai ID karti vai slimības vēstuli. Man vislabāk patīk izstāstīt, ja salīdzināt ar slimības vēstuli. Tas nozīmē, ja mēs ejam pie ārsta, mums visiem ir šī slimības karte, kurā mums ārsts arī reģistrē par mums visu informāciju, sākot no dienas, kad mēs piedzimstam, un attiecīgi līdz jau noteiktam vecumam. Tad mēs arī mājas lietā ir šī pati informācija, kad māja tiek uzcelta, tad māja tiek pieņemta eksploatācijā, mājai ir inventarizācijas lieta, ir šie te visi dzīvokļu īpašnieki, viņi ir reģistrējušies zemes grāmatā un ieguši šo te apliecinošo dokumentu zemes grāmatu. Un kā lēnītēm arī šī mājas lieta veidojās. Tātad katru gadu mājā notiek kaut kādas aktivitātes, darbi, plānojumi, un šie te visi dokumenti, saraksti tiek likti mājas lietu lietā. Tas ir dokumentu kopums, kur mēs uzglabājam visu šo te informāciju, sākot no mājas nodošanas eksploatācijā
pat līdz mājas, varētu teikt, tiešām tādā ilgtermiņā, kad māja jau iegūst jau varbūt statusu, kad māja ir nolietojusies. Jā, un skatāmies uz aptauju, un arī es veicu savdabīgu aptauju, un to, ka paskatījos BIS informācijas sistēmā 100 mājas, un skatījos arī pretī, cik tad no dzīvokļu īpašniekiem ir ielūkojušies savā mājas lietā. Statistika ir diezgan bēdīga. No 100 mājām es secināju, ka māju lietā ielūkojušies ir tikai 12 dzīvokļu īpašnieki. Tas nozīmē, ka šodien mums trūkst informācijas par šo te iespēju, par izpratni, kas tad ir mājas lieta, kur viņu meklēt un kā viņu apskatīt. Un tāpēc mans šodien uzdevums jums sniegt nelielu priekšstatu par to, kur jūs varat atrast šo mājas lietu, kā ar viņu iepazīties un kā piekļūt mājas lietai. Tātad dzīvokļu īpašniekiem mājas lieta ir pieejama, ja nostiprināts dzīvokļa īpašuma zemes grāmatā. Tas nozīmē, jūs esat iegādājušies dzīvokli, jums ir zemes grāmatu apliecība un jums automātiski ir piekļuva šai te mājas lietai. Mājas lietu kādreiz pārvaldnieki kārtoja papīra formātā, un tā bija noteikti 4 sadaļas, bet šobrīd valsts mums ir piedāvājusi iespēju šo mājas lietu redzēt un tai piekļūt elektroniski būvniecības informācijas sistēmā. Šī sistēma ir brīva piekļuve, tas nav maksas pakalpojums, un katram dzīvokļu īpašniekam ir iespēja piekļūt. Un, ja dzīvokļa īpašnieks arī, protams, var dot piekļuvi pilnvarotai personai. Piemēram, ja dzīvokļa īpašnieks kādu apstākļu dēļ aktīvi nelieto savu dzīvokļa īpašumu, bet vēlas pilnvarot šo te kādu citu, tad uz pilnvaras pamata arī šī pilnvarotā persona var apskatīt šo mājas lietu. Un kur tad mēs mājas lietu varam redzēt? Tātad mums ir jāpieslīdzās būvniecības informācijas sistēmai www.bis.gov.lv. Šajā sistēmā mēs redzam pogu pieslēgties. Reģistrējamies ar Latvija LV un saviem autentifikācijas līkiem un sākam skatīties māju sadaļas. Māju sadaļas būvniecības informācijas sistēmā ir gana plašas, bet tiešām interesanti ir iet, apskatīties, autorizēties, un jūs pastaigājot par šīm te sadaļām, par piemēram, lēmumu pieņemšanas sadaļa, tad ir eksploatācijas sadaļa, skaitītāju sadaļa, ja? Tur visa informācija arī šajās sadaļās tiek ievietota. Kā tad ir ar pārvaldnieku? Pārvaldniekam mājas lietu vešana ir viena no obligātajām pārvaldīšanas darbībām. To mums nosaka likumdevējs. Tātad visiem tiem namiem, kuri ir nodot eksploatācijā, ir jāveido mājas lieta. Mājas lietu veido tām mājām, kurām ir vismaz 3 dzīvokļi. 1 dzīvokļu un 2 dzīvokļu mājām mājas lietas neveido. Lai veidotu mājas lietu, ir jābūt noslēgtam pārvaldīšanas līgumam. Tas nozīmē, ka māju var pārvaldīt gan pārvaldnieks, gan arī biedrība, gan arī šī te fiziskā persona, bet ir jābūt noslēgtam šim līgumam. Mājas lieto kārto dzīvokļu īpašnieks, ja pārvaldnieks, ja dots darba uzdevums. Ja? Tā kā mums ir jādod pārvaldniekam darba uzdevums, un tad arī pārvaldnieks nozīmē atbildīgo personu savā uzņēmumā, un attiecīgi šis cilvēks kārto šo te mājas lietu. Kādi tad mājas lietā ir iekļaujamie dokumenti? Mājas lietas sastāv gan no pārvaldīšanas līguma, gan no īpašnieku pieņemtajiem lēmumiem, pilnvarojumiem, gan no sapulces protokoliem. Ar pārvaldīšanas darbību saistītiem dokumentiem tās ir tāmes, pārvaldīšanas plāni,
ieņēmumu, izdevumu pārskati, dažādi uzkrāto līdzekļu dokumenti, kur mēs redzam atspoguļojās mūsu mājas uzkrājums. Tātad visi šie dokumenti tiek ievietot mājas lietā. Tad arī ir būves teritorijas, inženiertīklu apsakošanas informācija, mājas robežu plāns un dažādi veidi citi dokumenti. Tas nozīmē, ja mēs sākam veidot šo mājas lietu, tad mēs arī sākam kā māju, sākot ar eksploatācijas dokumentiem, tālāk mums ir robežu plāni, tālāk, protams, šis pārvaldīšanas līgums, visa tā dokumentu kopa tiek ielikta attiecīgā mājas sadaļā. Tāpat mēs ievietojam teritorijas un inženieru tīklu apsakošanas informāciju. Mājai ir šīs te apsakošanas, tātad ir tehniskā apsakošana un vizuālā apsakošana. Un šo te visu informāciju par apsakošanām mēs arī ievietojam mājas lietā, un arī kopēji ieskaitītāji rādījumi, dažādi robežu plāni, piemēram, ūdenssaimniecības, lai mēs saprastu, kur tad ir mūsu mājai šī robežu līnija, cik tālu mums sniedz pakalpojumu sniedzējs ūdeni līdz mājai, un kur tad ir mūsu tā mājas robežu līnija, kur tad mēs zinām, ka atbildība gulstās uz dzīvokļu īpašniekiem. Un, protams, arī ir cita veida dokumenti mājā, kas ir nepieciešami. Tā varētu būt dažāda veida saraksti ar pašvaldībām, dažādi šī atzinumi, piemēram, atzinums vai akts par mājas gatavību apkurs sezonas uzsākšanai, jo tas ir ļoti būtiski, vai pārvaldnieks ir veicis visas darbības, lai māju pieslēgtu apkurei, un vai šāds atzinums ir arī izdots. Tā kā mēs visu šo informāciju varam atrast mājas lietā. Kurš tad ir atbildīgs par mājas lietas kārtošanu? Par mājas lietas kārtošanu atbildīgais ir pārvaldnieks. Protams, arī dzīvokļu īpašnieki var iesaistīties mājas lietas kārtošanā, izsludināt kopsapulces, veikt sarakstu ar pārvaldnieku un citas darbības. Bet, lai iegūtu šīs tiesības, ir nepieciešams reģistrēties pārvaldnieku reģistrā un saņemt piekļuvi attiecīgai būvniecības informācijas sistēmā mājas lietai. Un mēs varam izveidot šo mājas lietu tikai tajā brīdī, kad ir noslēgts šis dzīvojamās mājas pārvaldīšanas līgums. Ja līguma nebūs, tad, diemžēl, mēs mājas lietā reģistrēties nevarēsim. Tā kā tas ir ļoti, ļoti būtiski, lai mēs izveidotu, jo dažkārt, kad māju pārvalda biedrības, ir protokols, ir kaut uz protokola pamata, bet visa pamatā ir šis te dzīvojamā māju pārvaldīšanas līgums. To mums arī nosaka normatīvais akts, ka līgumam ir jābūt noslēgtam. Jā, ir šobrīd tā, ka dažkārt uzdod jautājumu, ir mājas, kas noslēgts šos individuālos līgumus, ar katru dzīvokļu īpašnieku, un mājas, kas noslēgts vienu koplīgumu, kuru paraksta visi dzīvokļu īpašnieki. Un šeit ir, kā saka juristi, pareizākais variants ir tas, ka ir šis viens koplīgums, kur attiecīgi noslēdz visi šie te dzīvokļu īpašnieki, un koplīgums ir spēkā, ja to ir parakstījuši 50+1%. Tātad, ja jūs vēlaties atrast savu mājas šo te pārvaldīšanas līgumu šajā sistēmā, tad jūs arī iesiet noteiktajā sadaļā pie dokumentiem un varēsiet ielūkoties šajā te līgumā. Tā kā visai šai informācijai tur arī jābūt ievietotai. Kādas ir iespējas dzīvokļu īpašniekiem mājas lietā, lietojot šo te sistēmu? Tātad, jūs varat gan nosūtīt paziņojumus pārvaldniekam, gan arī citiem dzīvokļu īpašniekiem, ierosināt kopsapulces. Būvniecības informācijas sistēma atļauj iespēju kopsapulces rīkot šajā sistēmā. Bet, protams, ir jārēķinās ar to, ka visiem mājas dzīvokļu īpašniekiem ir jābūt piekļuvēji, zinot to, ka tomēr lielākā daļa, šobrīd mēs ejam vēl uz to procesu, bet ļoti lēnām solīt pa solītim, bet tomēr vēl mēs
vairākumu gadījumu nevaram nodrošināt šo te 100% piekļuvi. Piekļuvi varam, bet pieslēgšanos šiem te būvniecības informācijas sistēmām, līdz ar to no tām kopsapulcēm manā praksē ir bijis, ka mazākas mājas ir mēģinājuši ierosināt šo te sapulcu būvniecības informācijas sistēmā, bet, pie lielākām mājām, ņemot vērā to, ka visi reģistrēties nevar, vai nav tādu iespēju, ja, tad arī kopsapulces mēs būvniecības informācijas sistēmā šobrīd vēl tas process nav mums tā kā aizgājis. Protams, mēs varam arī ierosināt aptaujas. Tās gan mēs varam sagatavot un būvniecības sistēmā ievietot, un visi dzīvokļu īpašnieki var saņemuši šīm te e-pastiem šīs te aptaujas un piedalās attiecīgi aptaujas balsojumā. Protams, tad arī ir iespēja pieteikt apsakošanas vizīti pārvaldniekam, pievienot kopsapulces lēmumus, balsojumus, jo bieži vien ir sapulces, un sapulcēs nevienmēr piedalās visi dzīvokļu īpašnieki. Kādu iemeslu dēļ nevar atnākt uz sapulci, un tomēr vēlas redzēt šo te protokolu, ko tad sapulcē lēma, ko runāja, un tad ir šī iespēja šo protokolu redzēt mājas lietā, reģistrējoties sistēmā, atverot šo elektronisko dokumentu, kas ir ievietots, un attiecīgi iepazīties ar šo informāciju. Jā, bet ko darīt tiem, kam nav šādas iespējas? Protams, dodieties, sazinieties ar savu pārvaldnieku, informējiet, ka jūs vēlaties iepazīties ar mājas lietas dokumentiem, un es domāju, ka pārvaldniekam šie dokumenti ir pieejami, un ja gadījumā esat vizītē pie pārvaldnieka, tad arī iespējams kopīgi varat ielūkoties šajā sistēmā un apskatīt nepieciešamo informāciju. Jā, dzīvokļu īpašnieks vēl var mainīt savu kontaktu informāciju. Ja? Citu informāciju gan viņam nav tiesības mainīt, bet kontaktu informāciju viņš var nomainīt. Piemēram, ja mainās e-pasta adrese, ja mainās tālruņa numurs, ja tā visa informācija, kas ir nepieciešama tieši pārvaldniekam savu darbību nodrošināšanai, informācijas apritei ar dzīvokļu īpašnieku, tad arī šo te visu informāciju var ievietot un arī nepieciešamības gadījumā mainīt. Iesniegt pilnvaras. Ja mēs arī pilnvarojam kādu cilvēku uz kopsapulci, paši nevaram ierasties, mēs varam caur būvniecības informācijas sistēmu sagatavot šo pilnvarojumu un iesniegt. Un pārvaldnieks arī šo pilnvarojumu redzēs un kopsapulcē attiecīgi var piedalīties nopilnvarotā persona. Tātad, ja informācija ir radīta līdz 23. gada 28. februārim, ko tas nozīmē? Likumdevējs ir noteicis, ka būvniecības informācijas sistēmu mēs kārtojam mājā ar 2023. gada 1. martu. Un ir virkni dokumentu, kas tika sagatavoti līdz šim datumam, kad ir jākārto mājas lieta elektroniski. Šeit pārvaldniekam, protams, ir sakrājusies virkne informācijas, un viņš var izlases veidē pēc ieskatiem aktuālāko informāciju arī ievietot būvniecības informācijas sistēmā, lai arī dzīvokļu īpašnieki zina aktuālos jautājumus. Piemēram, ir bijis kaut kādi 22. gada kopsapulces protokoli, kuri ir pieņemts lēmums. Un dzīvokļu īpašniekiem varbūt šis lēmums vēl ir aktuāls šodien. Ja? Tad šāda veida protokolu noteikti pārvaldniekam vajadzētu ievietot, vai arī kāda veida svarīgus dokumentus, kas attiecās līdz šim periodam. Ja? Šeit pārvaldniekam ir jāizvērtē, bet likumdevējs nav noteicis precīzu dokumentu sarakstu, kādu informāciju būtu jāievieto līdz šim te 23. gada 28. februārim. Manuprāt, ja runājam par informācijas šo te elektronisko mājas lietu,
Es arī dzīvoju daudzdzīvokļu dzīvojamā mājā, un man šķiet, ka tas ir diezgan ērti, jo mājas lieta ir pieejama elektroniski. Ja es esmu lietotājs, tad man ir ērti jebkurā brīdī reģistrēties un apskatīt man interesējošo informāciju par savu māju. Protams, mājas lietā arī par cik viņi ir elektrons, arī dzīvokļu īpašniekiem ir iespēja vairāk iegūt informācijas. Protams, pie nosacījuma, ja pārvaldnieks šo te informāciju ir ievietojis. Visa dokumentācija mums ir vienvietus, un tas ir ļoti būtiski, jo ir situācijas, kad dzīvokļu īpašnieki ir lēmuši nomainīt pārvaldnieku, un tad, kā pieredze saka, ir ļoti liela problēma ar šo dokumentu nodošanu. Nevienmēr iepriekšējais pārvaldnieks ir nodevis visu to dokumentu paketi, kas nu ir atbilstoši nepieciešama nākamam pārvaldniekam, lai pildītu šīs te obligātās pārvaldīšanas darbības un dažkārt pat dzīvokļu īpašnieku lēmumus. Ja, jo var būt tāda situācija, kad pie iepriekšējā pārvaldnieka dzīvokļu īpašnieki ir izteikuši vai lēmuši par kādu konkrētu jautājumu, un šis lēmums vēl nav izpildīts, un viņš pāriet tā kā pie jaunā pārvaldnieka, un šajā situācijā tad, ja nav dokumenta, tad jaunajam pārvaldniekam dažkārt ir ļoti grūti pildīt šīs pārvaldīšanas darbības saziņā ar dzīvokļu īpašniekiem, lēmumu uzskaita izpratne, ko tad iepriekš dzīvokļu īpašnieki ir lēmuši. Tāpat arī šī tehniskā dokumentācija, inventorizācijas lietas, tehniskie apsekojumi, mājas robežplāni, protams, daļu no informācijas mēs šodien varam atrast arī citās šajās te internetu vidē, kā kadastrs LV, bet ne visu informāciju mums ir pieejama. Ja? Tāpēc ļoti būtiski ir, ka tomēr šī informācija ir vienkopus, un mainoties dzīvojamās mājas pārvaldniekam ir ļoti ērta šī mājas lietas nodošana, jo informācija saglabājas un tikai nomainās šie te mājas pārvaldnieki. To arī dzīvokļu īpašnieki redz, kad iepriekšējais pārvaldnieks ir bijis viens, un šodien ir jaunais pārvaldnieks. Jā, tas bija tāds pavisam neliels ieskats un iedrošinājums mājas lietas ielūkošanās. Katrā ziņā es ļoti aicinu dzīvokļu īpašniekiem, tiem, kuriem ir iespēja, un nebaidīties ieskatīties, paspēlēties, teiksim, ar šo sistēmu, jo ir interesanti, un daudzas lietas jūs arī sapratīsiet, kādi dokumenti ir šajā te mājas lietā, ja? Un noteikti tad arī būs elastīgāka un labāka komunikācija ar pārvaldnieku, jo jūs būsiet zinošāki, jūs būsiet jau izskatījuši šo te savu mājas vēsturi, ja? Jūs varbūt dažkārt nezināt šo te mājas tehnisko stāvokli, bet ja jūs redzat, ka sistēmā ir ielikt šis te tehniskais apsekojums, tad jūs varat attiecīgi iepazīties, izvērtēt un tad jau runāt ar pārvaldnieku un uzdot tos jautājumus, ko tad mēs visi kopā varam darīt, lai mūsu mājas tehnisko stāvokli uzlabotu un lai attiecīgi mēs kopīgi virzītos uz ēkas ilgtermiņu saglabāšanu. Varbūt ir kādi jautājumi tā. Jā, protams, kā vecāka gājuma cilvēkiem, pareizi arī Vadims saka, ka nav interneta izmantošanas prasmes un sekot mājas lietai praktiski ir neiespējami. Nu, lūk, un šeit jau ir tā komunikācija pašiem ar dzīvokļu īpašniekiem, un dažkārt, varam mēs atbalstīt un jau pastāstīt kopīgi par to, ko mēs redzam un kur kāds dokuments atrodas un kas tas ir par dokumentu. Tādā veidā, ka komunicējot, ja mēs saņemam informāciju, mēs zinām, tad mēs varam ar šo informāciju padalīties arī ar pārējiem dzīvokļu īpašniekiem. Vai pārvaldnieks par šo sistēmas lietošanu var ņemt maksu? Nē.
šī sistēma ir pilnīgi par brīvu. Šo sistēmu ir radījusi valsts, tas nozīmē gan dzīvokļa īpašnieks, gan pārvaldnieks šo sistēmu lieto par brīvu un nosacīt tam, ka ir vajadzīgs šis te interneta pieslēgums, ja, bet nekādas maksas nevar ņemt. Paldies, Irēna. Ja. Tālāk mēs attiecīgi pēc otrās webināra daļas pabeigšanas arī pastīsimies vēl šos te jautājumus, bet tagad vēlos pieteikt nākamo mūsu webināra vadītāju. Tātad šis te webinārs top sadarbībā ar Būvniecības valsts kontrolas biroju, kā jūs visi jau noteikti pamanījāt arī pie pieteikšanās. Un šodien mums webinārā pastāstīs vairāk par šo sistēmu Iveta Putne, kas ir Būvniecības valsts kontrolas birojā, Būvniecības informācijas sistēmas reģistru nodaļas vadītāja. Tātad, kur vēl vairāk no pirmavota, kā no Ivetas mēs varam šodien uzzināt vairāk par to, kā tad šī sistēma strādā un kā meklēt šo informāciju, kas jums varētu būt aktuāla. Labdien! Es ceru, ka mani dzirdat, jā. Tā kā man jau pieteica, tad otrais sevi nepieteikšu. Es strādāju ar Būvniecības informācijas sistēmu jau gandrīz 10 gadus. Jā, tātad liela daļa man darba ir saistīta ar reģistru nodaļu, ar reģistriem. Būvniecības informācijas sistēmā ir pieejami 8 reģistri, un tie ir pieejami arī vienkārši atverot Būvniecības informācijas sistēmas mājaslapu. Neautorizējoties ir sadaļa reģistri, un te ir pieejama arī informācija par dzīvojamo māju pārvaldniekiem, kā ik viens dzīvokļu īpašnieks, ik viens Latvijas iedzīvotājs un arī ārzemēs var atvērt šo mājaslapu. Tulkojums ir arī svešvalodā, angļu valodā. Tātad var iepazīties ar šo informāciju un apskatīties, kādi tad ir pārvaldnieki pie mums reģistrēti, kādi ir viņu atbildīgie darbinieki un viņu kvalifikācija. Tas ir pieejams arī neautorizētam lietotājam, bet autorizēts lietotājs jau var paskatīties arī konkrētu informāciju par konkrētu māju, kā tad ir šis pārvaldnieks, vai viņš ir reģistrēts kādai mājai, par kuru jums ir interese, vai reģistrējies pārvaldnieku reģistrā, vai viņš ir pieprasījis attiecīgi arī piekļuvi mājas lietai. Tātad autorizējoties, mums šis temats ir vairāk saistīts tieši ar dzīvojamo māju pārvaldīšanu, un līdz ar to visa šī daļa, kas ir saistīta ar eksploatācijas lietām un mājas lietām, ir paslēpta šajā autorizācijas modulī. Autorizācija nav nekas sarežģīts, ja jūs esat mēģinājuši pieslēgties kaut vai e-veselībai vai jebkurai citai CSDD, varbūt tās informācijas sistēmai. Visi šie rīki ir visur identiski valsts informācijas sistēmās. Tas ir ID karte, piemēram, ja, vai internetbankas rekvizīti. Un šeit jūs varat pieslēgties un redzēt darba vietu, ko piedāvā Būvniecības informācijas sistēma. Mājaslietas ir paslēptas sadaļā eksploatācija. Šeit ir divas sadaļas - eksploatācijas lietas un mājaslietas. Eksploatācijas lietas attiecas uz ikvienu būvi. Šeit būs informācija gan par inženieru būvēm, gan par daudzdzīvokļu mājām vai, teiksim, publiskajām ēkām. Mājlietas būs pieejamas tikai daudzdzīvokļu dzīvojamām mājām, kā jau arī iepriekšējā lektora teica, tātad viena dzīvokļa un 2 dzīvokļu mājām mājaslietas neveido, bet pats īpašnieks, viņam šāda iespēja mājaslietu Būvniecības informācijas sistēmā ir iespēja izveidojot eksploatācijas lietu, un no tās tad var arī izveidot mājaslietu. Tāpat varētu teikt, arī mums ir pārvaldnieks, vai vairāki pat, kas pārvalda 2 dzīvokļu māju, ir reģistrējies speciāli, lai pārvaldītu māju, kurā ir kopīpašnieks, un kārto mājaslietu Būvniecības informācijas sistēmā 2 dzīvokļu mājai. Tātad, atverot šo mājaslietu sadaļu, mājaslietas ir sagrupētas 4 grupās. Jums kā dzīvokļu īpašniekam būs pieejama īpašnieku sadaļa, jā, tātad, kā var redzēt, īpašnieku mājaslieta. Pilnvaru lietas būs pieejamas dzīvokļu īpašnieku pilnvarotām personām vai pārvaldnieku pilnvarotai personai, kas ir arī iesaistīts pārvaldīšanas darbībās, bet nav pārvaldnieka darbinieks. Tad ir pārvaldnieka lietas, tas ir pieejams pārvaldniekam, kurš ir reģistrēts pārvaldnieku reģistrā un ir pieprasījis piekļuvi attiecīgai mājaslietai. Un pēdējā sadaļā ir redzams tad, ja ir ierosināta mājaslieta aptauja vai kopsapulce, tad šeit parādās, teiksim, tāds cifariņš. Vēl viena būtiska sadaļa, kas šeit ir
redzama, tā ir mani dati, ja, kur ir pieejama arī pilnvaru deleģējuma lieta. Es nezinu, cik ir labi redzams šeit, bet tātad šis lauks, ja, kur var izveidot dzīvokļu īpašnieka pilnvaru. Ja, tātad šeit ir tā sadaļa, viņa nebūs iekšā mājaslietās, bet viņa ir kopējā darba vidē, darba vietā. Kā jau arī teica, visām daudz dzīvokļu dzīvojamām mājām, 3 un vairāk dzīvokļi pēc būvju klasifikācijas mājaslietas ir izveidotas būvniecības informācijas sistēmā. Ja gadījumā jūs konstatējat, ka jūsu mājai nav šādas mājaslietas būvniecības informācijas sistēmā, aicinu tad sazināties ar mums, ar sistēmas uzturētājiem, lai noskaidrotu iemeslu, kāpēc nav. Dažreiz tās ir nenoformētas zemes grāmatas, īpašumtiesības. Dažreiz tie ir ārvalstu personas, kurām nesakrīt personu dati kādā veidā valsts informācijas sistēmās. Un varbūt arī ir kāda tehniska problēma, kāpēc šīs mājas lieta nav pieejama. Tad mēs varam, skatīties un risināt, vai tas ir zemes, kaut kā nav dati padoti korekti vai kā savādāk, un tad šo tehnisko problēmu novērst. Tātad autorizētiem dzīvokļu īpašniekiem, kā jau es teicu, mājaslieta ir pieejama, atverot viņu ir pieejamas visas šīs sadaļas, kas ir nominētas likumā par dzīvojamo māju pārvaldīšanu. Un pārvaldnieks nesaņem automātiski šo lietu, arī dzīvokļu īpašnieku biedrības, lai gan bieži vien ir šāds uzskats, ka dzīvokļu īpašnieku biedrībai, kā dzīvokļu īpašnieku pārstāvim, piekļuve ir automātiski mājaslietai, tā tomēr nav. Arī viņām ir jāreģistrējās pārvaldnieku reģistrā, un tikai tad var piekļūt mājaslietai. Kā jau ir saprotams, digitālā vide piedāvā to iespēju, un tas ir ieguvums mums visiem, ka var piekļūt informāciju jebkurā laikā no jebkuras vietas. Ja? Tātad 24 stundas, 7 dienas nedēļā jums ir atvērta mājaslieta. Protams, problēma sākas tad, ja mājaslietā nav pievienoti dokumenti. Ja? Tātad pārvaldnieks nav pieprasījis piekļuvi, un šī informācija, kas ir mājaslietā, joprojām glabājas kaut kur viņa atvilknē vai plauktiņā un nav ievietota šeit un nav pieejama dzīvokļu īpašniekiem. Joprojām dzīvokļu īpašniekam ir jāvienojās ar pārvaldnieku par apmeklējuma laiku, jātērē savs laiks, lai ierastos darba laikā, iepazītos ar lēmumu kādu vai citiem mājas lietas dokumentiem. Un tikpat labi arī ir gadījumi, kad pārvaldnieki atsaka iespēju iepazīties ar mājas lietas dokumentiem. Tātad mājas lieta. Es tāds mēģināšu palielināt, tā lai pa gabaliem parādīt. Tātad mājas lietai ir pieejami pamatdati. Būvniecības informācijas sistēma ir viena no lielākajām sistēmām valstī, un tā saņem datus no 28 dažādām citām valsts informācijas sistēmām. Tātad no valsts zemes dienesta šeit mājaslietas pamatdatos ir pieejami dati par būvi, par zemes vienībām saistītajām. Tāpat arī dzīvokļu īpašnieku datus mēs saņemam arī caur valsts zemes dienesta saskarni. Tātad ir gan zemes grāmatas dati apvienojumā ar valsts zemes dienesta datiem. Tātad pamatdatos mēs varam redzēt arī tādu sadaļu kā energosertifikāti. Energosertifikāta informācija tiek saņemta no būvniecības informācijas sistēmas reģistru sadaļas, no energosertifikātu reģistra. Pieminēšu šai sakarā, ka tikai tie energosertifikāti, kas ir reģistrēti šeit būvniecības informācijas sistēmā, ir uzskatām par spēkā esošiem. Ja jums gadījumā ir automprogramma vai kāds cits būvniecības process, saistīts ar mājas uzturēšanu, un tas ietekmē ēkas energoefektivitāti, tad noteikti jums ir jāprasa neatkarīgam ekspertam šo certifikātu reģistrēt būvniecības informācijas sistēmā, jo tikai tad viņš ir uzskatāms par spēkā esošu. Un ir pieejams arī, kontrolējošām iestādēm kā CFLA vai Altun. Tātad, un remontdarbi, tas parādās šī sadaļa tad, ja ir šai konkrētai dzīvojamai mājai pārvaldnieks ir reģistrējies un ir uzsācis, piemēram, kārtot mājas lietu. Tāpat ir
vairākas sadaļas, kā piemēram skaitītāji, uzkrātie līdzekļi, pārvaldīšanas izmaksas, ienākumu izdevuma pārskati, dokumenti, ja. Tie ir tie sadaļas apsakošanas reģistrācijas žurnāls, tas ir sadaļas, kuras aizpilda pārvaldnieks vai mājaslietas kārtotājs atbilstoši dzīvojamās māju pārvaldīšanas likumam. Ja, tātad persona, kas ir saņēmuši šo pārvaldīšanas uzdevumu. Dzīvokļu īpašniekiem arī ir dota iespēja kārtot mājaslietām vai darboties mājaslietā, tā teiksim pareizāk. Tas ir ne tikai apskatīt datus, bet arī izveidot aptāju vai kopsapulci, un mums ir bijuši arī gadījumi, jautājumi no pārvaldniekiem, kā tad tā, vai tad dzīvokļu īpašniekiem ir tiesības kaut ko darīt mājas lietā. Jā, viņiem ir tiesības, tāpat viņiem ir tiesības pieņemt šo lēmumu, neatkarīgi no tā, vai ir pārvaldnieks reģistrēts vai nav pārvaldnieks reģistrēts, vai arī šī pieeja mājas lietā viņiem ir neatkarīgi no pārvaldnieka, ja, jo ir bieži vien gadījumi, kad saka, ka mums nav nekas pieejams. Ja pieejami var nebūt dokumenti, bet mājaslieta šajā gadījumā ir pieejama ikvienam dzīvokļu īpašniekam. Tātad kontaktinformācijas sadaļa. Šeit ieteicams tomēr mēģināt autorizēties ar palīdzību vai kā dzīvokļu īpašniekiem norādīt savu aktuālo kontaktinformāciju, jo uz šo e-pasta adresi primāri tiek sūtīti visi paziņojumi par darbībām mājaslietā, piemēram, par aptājas organizēšanu vai kopsapulces organizēšanu. Tātad var norādīt vairākus telefonu numurus, bet e-pasta adrese gan ir viena. Ja gadījumā šeit nav norādīta nekāda adrese, vienalga jums paziņojumus saņemsiet uz e-pasta adresi, kas vispār ir sistēmā norādīta. Ja jums ir aktivizēta e-adrese, tad arī uz e-adresi jūs saņemsiet paziņojumu. Ja nav nekas no šiem citiem ārpus būvniecības informācijas sistēmas saziņas līdzekļiem norādīts, tad pašā būvniecības informācijas profīlā ir sadaļa paziņojumi, un arī šeit mājaslietā ir sadaļa saņemtie paziņojumi, kur jūs informāciju saņemsiet. Bet tikai tad, ja jūs notarizēsieties būvniecības informācijas sistēmā. Tātad viens no svarīgākajiem procesiem mājas pārvaldīšanā, un kas ir dzīvokļu īpašnieku atbildība un pienākums, kas ir lēmumu pieņemšana attiecībā uz mājas lietu, un tātad vairākas no mājas lietas sadaļām ir saistītas tieši ar šo lēmumu pieņemšanu, ar organizēšanu. Tātad var organizēt aptāju vai kopsapulces. Šajās procesā tiek izmantotas pilnvaras un deleģējums. Tātad sadaļa varat nopilnvarot savu pārstāvi, piedalīties kopsapulcē vai aptaujā. Varat vienkārši nopilnvarot kādu savu citu ģimenes locekli, lai arī viņam ir iespēja, tā kā iepazīties ar mājaslietu, varbūt arī piedalīties, ja jums nav pašam vēlēšanās piedalīties aptaujās un kopsapulcēs, tad pilnvarojiet, piemēram, savu dzīvesbiedru vai bērnus vai vecākus, kuram tad ir interese ar šo nodarboties un iesaistīties pārvaldīšanas procesā. Vēl ir pozitīvs mājaslietai tas digitālajai, ka jums kļūst caurskatāmāka šī pārvaldnieka darbība, tas, cik labi vai kā viņš veic šīs mājas pārvaldīšanu, ka jūs varat redzēt visus šos dokumentus vai šos soļus, ko tad viņš ir veicis, kāds ir jūsu uzkrāto līdzekļu fonds vai kāda ir pārvaldīšanas izmaksas bijušas. Ja, tas viss jānodrošina, un tas ir iespēja redzēt digitāli, jebkurā brīdī, kad jums tas ir nepieciešams. Tāpat šajā visā mājaslietā var izmantot izdrukas no dokumentiem un datiem, un tie ir apstiprināti ar sistēmas parakstu. Tātad tiem ir arī juridisks spēks līdz ar to. Tāpat ir arī ar pilnvarām. Pilnvaras ir juridiskas, tam ir juridisks spēks, tās ir atrunāts par viņām arī likumā. Līdz ar to jums nav nepieciešams notāra pilnvaru obligāti, jums var pietikt, lai darbotos, piemēram, būvniecības informācijas sistēmā un apliecinātu savas tiesības piedalīties aptaujā ar pilnvaru, kas ir izdota būvniecības informācijas sistēmā. Tātad, lai norganizētu kopsapulces, es izvēlējos šo piemēru, jo tas tāds nedaudz kompaktāks nekā aptauja. Mēģināšu pieskarties arī lietām, kas ir tīri tehniski atšķirīgas kopsapulces organizēšanai un aptaujai.
Es gribētu teikt uzreiz, ka būvniecības informācijas sistēmā izveidotais aptaujas un kopsapulces modelis ir hibrīda modelis. Tātad jūs varat viņu organizēt šo pasākumu sistēmā, bet tā pašā laikā arī ļaut cilvēkiem, kuriem, piemēram, nav šīs iespējas vai zināšanu, kā ar sistēmu rīkoties, nobalsot viņiem ierastā veidā. Ja? Bet informāciju par to, kā viņi to var izdarīt, jūs varat pievienot, piemēram, šajā te aprakstā, ja norādot, ka tādā vai nu pastkastē vai uz šādu e-pastu sūtot to balsojumu, viņi var piedalīties kopsapulcē. Informācijas sistēmā ir izstrādāts jau pārbauda, piemēram, organizējot kopsapulci, ja jūs nevarat, tātad likums nosaka, ka ne vēlākā 7 dienas pirms sākuma jums ir jāpaziņo, jāinformē dzīvokļu īpašnieki par kopsapulces uzsākšanu aptājas gadījumā 14 dienas. Ja? Tātad sistēmā jau ir iestrādāta kontrole, lai jūs varētu izvēlētos pareizo datumu, tātad nebūtu tā kļūda, netiktu pārkāpt šis laika periods, kurā ir jāuzsāk aptauja vai kopsapulce. Tātad šajā gadījumā es mēģināju veidot kopsapulci 16. jūlijā. Man piedāvāja sistēma jau automātiski kalendārī 23. Tātad, kad tas līdz tam brīdim, varēs notikt kopsapulcē priekšbalsošana, balsu nodošana sistēmā, un tātad arī nebūs pārkāpts nekāds ierobežojums vai laika prasība. Tātad aprakstā mēs norādām visas dienas kārtības jautājumus, kuri ir paredzēti izskatīt kopsapulcē. Šajā kreisajā malā būvniecības informācija rāda, kādā sadaļā tad jūs esat aizpildat attiecībā, vai no tā ir aptauja vai kopsapulce, tātad ir nākamā sadaļa jautājumi, tā kā balsojumi, lēmumi, par ko jūs gatavojaties pieņemt. Visi lauki, kas ir atzīmēti ar zvaigznīti, ir obligāti aizpildām, pretējā gadījumā sistēma jums liks atgriezties pie to aizpildīšanas. Tātad, ja jūs esat aizpildījuši šo aptauju, jums sistēma paziņo, ka kopsapulces dati ir sagatavoti, visi jautājumi ir norādīti, pielikumi ir pievienoti, jums ir atlicis tikai apstiprināt. Pēc apstiprināšanas sistēma vēl pārprasa, vai tiešām viss ir kārtībā, un jūs piekrīt, tā kā dati vairs nebūs maināmi. Ja, tātad apstiprinot kopsapulci, tā tiek paziņota, visiem dzīvokļu īpašniekiem, kaut kā tā palielināšana par lielu uzbrauc. Ja. Tātad apstiprinātā kopsapulce ir statusā paziņošana, un šajā brīdī notiek informācijas nosūtīšana dzīvokļu īpašniekiem par to, ka mājas lietā ir ierosināta kopsapulce. Tieši tāpat arī ir aptaujām līdzīgi. Tātad dzīvokļu īpašnieki saņem, kā jau es teicu, paziņojumus. Šis ir paziņojuma profils, tātad darba vietā galvenajā lapā ir paziņojuma sadaļa, kurā ienāk visi paziņojumi, kas ir būvniecības informācijas sistēmā, no būvniecības lietām, no mājlietām. Mājlieta paziņo, ka tādā un tādā mājaslietā tiek organizēta aptauja, un šeit ir aktīvā saite, kurai tad jūs kā autorizēts lietotājs uzklikšķinot varat nokļūt jau pie mājaslietas un pie aptaujas. Tātad izdruku var arī izveidot no būvniecības informācijas sistēmu, var izmantot šajā gadījumā arī izvietot kaut kur, piemēram, kāpņu telpā, lai cilvēkiem, dzīvokļu īpašniekiem, citiem ir iespēja iepazīties ar informāciju, ka aptauja vai kopsapulce ir ierosināta, tātad, lai viņi zina, ka šāds pasākums notiek. Es ieteiktu arī šajā gadījumā, ņemot vērā, ka aktivitāte vai zināšanas par sistēmu nav tik plašas visiem, vai lietošana nav tik plaša, kā to varētu gribēt, cilvēkus informēt par to arī ierastā veidā un pamazām radināt pie šīs kārtības, kas aptaujas un kopsapulces notiek elektroniski. Būvniecības informācijas sistēmā kopsapulcēm balsošana notiek atšķirīgi no aptaujām, tātad balsošana notiek līdz tai dienai, tātad priekšbalsošana, līdz dienai, kad ir jānotiek tādai pašai kopsapulcē.
Dzīvokļu īpašnieks notarizējās un atver kopsapulču sadaļu. Ja arī aptaujas sadaļās ir tieši tāpatās, ja, tās balsošanas process kā tāds, tikai atšķirība ir tāda, ka aptaujām balsošana notiek pēc datuma, kas ir noteikts kā sākums. Ja, kopsapulcēm līdz tam datumam, aptaujām pēc tam. Tātad vajag podziņa ir zaļa reģistrēt balsojumu un apstiprināt. Jūs izvēlaties par vai pret, apstiprināt, un balsojums tiek nodots un reģistrēts Būvniecības informācijas sistēmā. Būvniecības informācijas sistēmā ir tā, ka balsojumu var mainīt. Ja jūs šodien nolēmāt, ka jūs tomēr pēc 2 dienām jūs, piemēram, pārdomājāt, ka šāds nebūs labākais jūsu balsojums, tomēr jūs domājat citādāk, jums ir iespēja šo balsojumu mainīt. Ja, un pat arī dzēst savu balsojumu. Un arī piedaloties pat kopsapulcē kopumā, kad jūs esat jau satikušies visi kopā, tad arī tajā brīdī jums vēl ir iespēja šo savu balsojumu mainīt, un tad aptaujas vai kopsapulces organizatoram ir jāpieņem jūsu balsojums, un viņš kā pēdējo balsojumu reģistrē to, ko jūs esat sniedzis jau šajā kopsapulcē. Tad, kad šim te organizatoram ir pieejams balsojuma rezultāti kopsapulcēs tiek pieejami visa šī balsošanas procesa laikā, ja tātad viņš var redzēt aktivitāti, ir vai nav reģistrējuši balsojumus. Mums ir praksē arī mājas, kuras ļoti aktīvi dzīvokļu īpašnieki balso, līdz ar to tas viss daudzējādā ziņā ir atkarīgs no tādas informētības vai tā kā sadarbības varbūt savā starpā dzīvokļu īpašniekiem, lai šis balsojums arī notiktu elektroniski, kas arī mazinātu darbu pārvaldniekam vai organizatoram, jo organizatoram visi saņemtie balsojumi ir jāpievieno pēc tam šeit sistēmā. Tas ir tas hibrīda modelis, ja, kad var nobalsot gan sistēmā, gan arī ierastajā veidā, bet organizatoram tad ir vairāk darba, lai pievienotu šos te balsojumus, kas jau ir saņemti procesā un ārpus sistēmas. Tātad ir šī sadaļa, tātad kopsapulce vai aptauja ir statusā rezultātu apstrāde, un šajā te laikā tad organizatoram ir iespēja ar zīmolīti, tad tā zīmolīts ir tā kā norādīts, saņemt ārpus sistēmas balsojumu vai arī koriģēt šo iepriekš nodoto balsi, ja cilvēks vēl ir pēdējā brīdī mainījis savu viedokli. Diemžēl aptaujām šāda te iespēja redzēt aktivitāti nav, bet mēs esam saņēmuši ļoti daudz iebildumus priekšlikumus, ka tāda būtu nepieciešama. Līdz ar to šī gada laikā arī aptaujām būs tāda iespēja redzēt, kā tad cilvēki vai cik aktīvi balso par aptaujām. Tātad, lai noslēgtu kopsapulci, kopsapulces vadīt, jānorāda ir kopsapulces vadītājs un protokolētājs, tikai pēc tam, kad viņi ir norādīti un savu saskaņojumu iedevuši, tātad viņiem ir jāsaskaņo šis protokols. Tikai tad var organizators pabeigt protokolu sagatavošanu un apstiprināt to. Apstiprinātais protokols un tie pieņemtie lēmumi ir pieejami sadaļā lēmumi. Ja gadījumā jums kaut kas ir tāds, neizdevās tomēr šo procesu norganizēt pilnībā Būvniecības informācijas sistēmā vai kādā brīdī jūs pārtraucāt šo procesu Būvniecības informācijas sistēmā vai pabeidzāt ārpus sistēmas, jūs vienmēr varat izmantot sadaļu lēmumi un pievienot šo informāciju par pieņemtajiem dzīvokļu īpašnieku lēmumiem tieši sadaļā, kas ir paredzēta. Šim mērķim tātad tur ir gan atsevišķi kopsapulču lēmumi, gan aptauju lēmumi, tur var jāpievieno arī visi balsojumi, līdz ar to tas apjoms darba arī nav mazāks, var dažādā formātā noformēt šos vai vienu failu veidā šos balsojumus vai kā savādāk optimizēt to darbu, bet arī prasa laiku ieguldīt, lai pievienot lēmumus, jo katrs lēmums pēc būtības ir jāieraksta atsevišķi. Tas, ko ir vairāki jautājumi kopsapulcē izskatīti vai aptaujā, tātad par katru jāpievieno atsevišķs ieraksts. Un vēl es gribēju nedaudz pastāstīt par pilnvaras izveidošanu. Tātad pilnvaru izveidošana ir no galvenās mājaslapas, un
Tātad pilnvaras izveidošana ir bez maksas, un tā nav nepieciešams arī notariāls apstiprinājums. Tātad pēc noklusējuma atver primāri būvniecības pilnvaras deleģējums, ņemot vērā, ka šī ir būvniecības informācijas sistēma. Bet jums, lai izveidotu dzīvokļu īpašnieka pilnvaru, ir jāizvēlās eksploatācijas pilnvaras un deleģējuma šī sadaļa, un ir jauna īpašnieka pilnvaras pārstāvēšanas tiesību pilnvara. Šo pilnvaru, kas ir par pārvaldīšanas tiesību pilnvarām, tā ir domāta pārvaldniekiem, un šo lūdzu vispār neskatieties, jo jūs kā dzīvokļu īpašnieki nevarat nopilnvarot pārvaldnieku sistēmā veikt pārvaldīšanas darbības vai pildīt pārvaldīšanas uzdevumu. Un šeit ir piemērs viens, kāda tad izskatās šī pārvaldīšanas pilnvara. Viņa ir diezgan īpašnieka pilnvara, viņa ir diezgan vienkārša, jā, tā tad ir dati, kas ir pilnvarotājs, ir pilnvarotā persona. Šeit notiek datu salīdzināšana pret fizisko personu reģistru, līdz ar to ir ļoti uzmanīgi un precīzi jāieraksta gan personas kods, gan vārds un uzvārds, ja, jo pārbaudot, ja nokļūdīsieties vārdā burtā vai ciparos, tad sistēma paziņos, ka šādas personas nav. Varat piešķirt pilnvaru uz laiku vai bez termiņa, tātad atkarībā no pēc jūsu ieskatiem. Svarīgākais nosacījums, lai jūs varētu šo pilnvaru izveidot, ir, lai būtu aizpildīts pilnvaras objekts. Tas ir šis jūsu dzīvokļa īpašums. Ja šajā gadījumā jums nepiedāvā sistēma īpašumu, to dzīvokļa īpašumu, līdz ar to jums pat nav pamatos, kā izdot šo īpašnieka pilnvaru. Un pārstāvēt kā īpašnieku tādot tiesības gan skatīties, gan piedalīties balsojumos, aptaujās un kopsapulcēs. Un pilnvaru jāsaglabā un jāapstiprina. 2 soļi ir jāveic. Ja jūs gadījumā statusam noslēgumā ir jābūt aktīvam, ja gadījumā jūs konstatējat, ka pilnvara joprojām ir statusā sagatavi, tad droši vien esat veikuši pēdējo solīti un nospieduši šo podziņu apstiprināt. Ja? Un tā kā es domāju, šeit ir daudz dzīvokļu īpašnieku un jautājumi ir arī par pārvaldniekiem, tātad mums valstī ir vairāk kā 38,000 dzīvojamo, daudzdzīvokļu dzīvojamo māju, tas ir 3 un vairāk dzīvokļi, bet šobrīd, vismaz šodien no rīta, bija 1315 pārvaldnieki reģistrēti un piekļuvi mājaslietām ir pieprasījuši tikai apmēram 14,000 māju. Ja? Tas nozīmē, ka tā ir knapi 1/3 daļa, kas ir saņēmuši piekļuvi mājaslietām. Un manā ieskatā, cik es tā strādājot ar reģistru informāciju, varu konstatēt, ka lielākā daļa, lielākie pārvaldnieki, pašvaldības uzņēmumi ir savas mājas sareģistrējuši un piekļuvas pieprasījuši, tad laikam vislielākā daļa no tiem, kas nav reģistrējušies, tie ir biedrības vai dzīvokļu īpašnieku kooperatīvās sabiedrības, bet arī uz viņām, ja viņas ir noslēgušas pārvaldīšanas līgumu, attiecas šī prasība par reģistrēšanos un mājaslietas kārtošanu būvniecības informācijas sistēmā. Tad, tā kā mums diezgan daudz ir iesniegumu, mums ir nākas gan atlikt, gan izskatīt, gan atteikt, gan, lai varētu noreģistrēties vienkāršāk, ja, tad dažus padomus varētu sniegt. Primāri papildus iesniegumam, kas ir būvniecības informācijas sistēmas e-pakalpojums, jums ir jāpievieno pie informācijas par māju, obligāti ir šis līgums par dzīvojamās mājas pārvaldīšanu ar dzīvokļu īpašniekiem. Mums ir sniegti gan statūti, gan izraksti no uzņēmuma reģistra, gan kopības lēmumi, bet šie dokumenti, kā pliki dokumenti, neko nedot un pārvaldīšanas tiesības nepiešķir. Ja? Pat ja šī biedrība ir izveidota ar mērķi pārvaldīt kopīgu šo māju, ja, tātad jau 2016. gadā augstākā tiesa ir pateikusi, ka tas nav pietiekams iemesls, pamatojums tam, lai pārvaldīšanas tiesības piešķirtu šai biedrībai, ir nepieciešams dzīvojamās mājas pārvaldīšanas līgums. Tātad, viens pats līgums ir jāpievieno tādā gadījumā, ja to ir parakstījuši vai visi, vai vismaz 50 un plus 1 dzīvokļu īpašnieks, tad vairāk arī var nebūt, papildus dokuments var nesniegt.
Tātad, ja ir gadījums, kad dzīvokļu īpašnieku pārvaldīšanas līgumu parakstā pilnvarotās personas, tad papildus pārvaldīšanas līgumam ir jāsniedz kopības lēmums, kas apliecina šo pilnvarojumu, lai mēs kā reģistra iestāde varētu pārliecināties, ka šīm personām tiešām ir tiesības parakstīt dzīvokļu īpašnieku vārdā līgumu. Ja tiek slēgti līgumi ar katru dzīvokļu īpašnieku atsevišķi, kas nav laba prakse un bet tā kādu laiku ir tikusi izmantot, un ir gadījumi, kad pārdot mājām attīstības projekti, ja, tad šajos arī tiek slēgti atsevišķi ar katru dzīvokļu īpašnieku līgumi. Tad ir jāiesniedz līgums ar vienu dzīvokļu īpašnieku un kopības lēmums par pārvaldīšanas uzdevuma došanu. Un trešais sarežģītākais gadījums, kad biedrība kā pilnvarnieks ir saņēmis tiesības nodot pārvaldīšanas uzdevumu trešajai personai. Bet šajā gadījumā mēs pat prasām 3 dokumentus, kas ir jāiesniedz tai trešajai personai, kas reģistrēs pārvaldnieku reģistrā. Tas ir līgums, kas noslēgts ar biedrību un dzīvokļu īpašniekiem. Šajā līgumā ir jābūt pilnvarojumam par pārvaldīšanas uzdevumu tālāk došanu, obligāti jābūt atrunātam. Dzīvokļu īpašnieku kopības lēmumu, kur ir gan par pārvaldīšanas uzdevumu došanu biedrībai, gan par pārvaldīšanas uzdevumu došanu tālāk. Un līgums, kas ir noslēgts ar biedrību un trešo personu, kas reģistrēs kā pārvaldnieks. Šajā gadījumā šis ir sarežģītākais gadījums, tad bieži vien kļūdaini uzskata par šo te tālāk došanu pantu, kas līgumā tiek atrunāts kā līgums ar pakalpojumu sniedzējiem, kas vairāk ir adresēts tieši ar komunālo pakalpojumu līgumu noslēgšanu par, piemēram, santehniķa algošanu vai citu kādu nodarbināto personu, kas varētu sniegt atbalstu dzīvojamās mājas pārvaldīšanā. Tas man būtu arī īsumā viss. Ja ir kādi jautājumi, varbūt tad var papildus painformēt. Vēl te saziņā, ja gadījumā kādam ir jautājumi, var rakstīt uz reģistra nodaļas e-pasta pārvaldnieki pvkb.gov.lv vai sazināties pa tālruni, vienotais tālruni numurs dzīvokļu īpašniekiem, tad ir *1 un pārvaldniekiem *3. Tad paldies par uzmanību. Paldies, liels Iveta, par izsmeļošo informāciju. Te mums ir vairāki jautājumi iekritušies, varbūt nolasīšu, lai jūs varat atbildēt. Tātad Signa jautā, vai būvniecības informācijas sistēmā varētu būt pieejama mājas lieta, ja zemesgrāmatā sākotnēji tika reģistrēti dzīvokļa īpašumi, taču vēlāk tie norādīti kā dzīvojamās telpas, jo apsaimnieks nav informējis, ka ēka nav nodota eksploatācijā. Attiecīgi arī neviens normatīvais regulējums neatiecas uz nedzīvojamo telpu lietošanu. Vai šāda varētu būt? Vispār ļoti tāds gadījums, jā, bet šajā gadījumā es laikam palūgtu varbūt uzrakstīt tad šo e-pastā konkrētāk to situāciju, kaut vai uz to pašu e-pastiņu pārvaldnieku, PVKB, ja, vai mēs varam paskatīties konkrēto adresi, jo pēc tā, ko stāsta, tā kā ir uzrakstīts jautājums, gribētos teikt, ka nē, bet tomēr ir jāpārliecinās. Labi. Vēl ir jautājums no Romāna. Ko darīt, ja pārvaldnieks vēl garumā un atsakās vest mājas lietu BISā? Vai ir kādi likumiskie instrumenti pārvaldnieka motivēšanai? Tādu, kā lai saka, tāda ļoti stingru kaut kādu rīku, kā ietekmēt pārvaldnieku, manuprāt, likumā nav noteikts. Jā, vienmēr var vērsties īres valdēs vai kaut kādas tam līdzīgās iestādēs. Tāpat tās arī dzīvokļu īpašniekiem ir ļoti labs tā kā instruments dots, ir iespēja nomainīt šo pārvaldnieku jebkurā laikā un cik bieži vien viņš vēlās. Tā kā izmantojot iespēju, varbūt mainiet pārvaldnieku. Jā, nākamais jautājums vēl ir no Jēkaba. Pie būvniecības lietām redzu dokumentu par daudzdzīvokļu dzīvojamās mājas vienkāršotas fasādes atjaunošanu un attiecīgi sistēmā ir poga piekļuves pieprasīšana. Tad te ir jautājums, vai var paskaidrot, kāpēc šī piekļuve ir jāpieprasa un nav pieejama uzreiz, vai tas ir saistīts ar sensitīvu informāciju? Tas visticamāk ir cita īpašnieka, tas ir piekļuves pieprasīšana pārsvarā domāta, piemēram, būvspeciālistiem, lai viņi varētu piekļūt jau
kādai lietai, kas ir pabeigta vai kas neatiecās uz viņu, varbūt viņam ir kaut kāds cits, nu, tā kā varbūt dzīvokļa īpašnieks ir lūdzis, lai viņš paskatās, kas tajā lietā notiek. Tāpēc visticamāk, ja jūs neesat iesaistītais dalībnieks šajā te lietā, kā tādā būvniecības lietā, tad jums tādas tiešas piekļuvas informācijai nav. Jūs varat tikai pieprasīt piekļuvi, un tad būvvalde lem, vai jums piešķirt šo piekļuvi vai nē. Jā, bet, ja pieprasat piekļuvi, noteikti jābūt pamatojumam, kāpēc jums tas ir. Ja. Te vēl ir jautājums arī no Vadima, vai mājaslietas jaunumi tiek kaut kādā veidā paziņot īpašniekam e-pastā vai īsziņā? Šobrīd ir paziņojumi par aptājām kopsapulcēm. Man ir tā šobrīd pateikt, ka tur tiek pievienots katrs dokuments. Es domāju, ka par katru dokumentu nav. Ir par izmaiņām būves sastāvā varētu būt. Pārvaldniekam noteikti iet informācija par dzīvokļu īpašnieka sastāva izmaiņām. Bet ka par ikvienu dokumentu man gribētos teikt, ka nē, ka nav. Ir paziņojumi par to, ka par periodisku apskati mums bija paziņojums visiem dzīvokļu īpašniekiem tādā gadījumā, ja tur nav pārvaldnieks, tad arī to nosūtījām dzīvokļu īpašnieki. Ja nav pārvaldnieks, manuprāt, saņem arī šo paziņojumu par to, ka tuvojas beigām energosertifikāta derīguma termiņš. Tāda vēl informācija varētu būt. Tas pienāk. Jā, ko es vēl nepieņemu, drīkstas, tad es tā kā vienkārši atcerējos, tad dokumentu sadaļā mums vēl un eksploatācijas lietā un mājas lietā ienāk dokumenti arī no būvvaldēm, ja viņas ir veikušas ēkas tehnisko tādu novērtējumu, ja ir būvspeciālists reģistrējis tehniskās apsekošanas atzinumu būvniecības informācijas sistēmā, vai arī VUGD ir reģistrējis savu lēmumu attiecībā uz ēku par ēkas ugunsdrošību. Tad arī šādiem lēmumiem ir jāparādās, ir pieejami mājasliedā sadaļā dokumenti neatkarīgi no pārvaldniekiem, vai tas ir tā kā automātiskā datu saņemšana. Ja? Tāds. Jā. Tā kā mums jau mazliet webināra laiks iet uz beigām, tad vēl pēdējo jautājumu, un pārējos mēs pēc tam apsolamies izskatīt un atbildēt e-pastos pēc vajadzības. Tad vai dzīvokļu īpašnieku biedrības valdes priekšsēdētājs ir tiesīgs liekt dzīvokļu īpašniekiem iepazīties ar mājas dokumentiem? Es domāju, ka nekādā gadījumā nevar liekt iepazīties. Viņiem ir visas tiesības, jo mājas lieta ir dzīvokļu īpašnieku īpašums. Pēc likumā tā ir pateikts. Labi, tad pārējos jautājumus izskatīsim atsevišķi e-pastos. Vēl dažus nobeigumu vārdus, ja atļausiet. Es ceru, ka jūs redzat manu ekrānu. Tātad, kā jau es iepriekš minēju, būvs nākotnē mēs organizējam dažādu veidu webinārus, no kuriem viens arī šīs te šodien sadarbībā ar Būvniecības valsts kontroles biroju, tāpēc aicinu piesakot līdzi jaunumiem un nepalaist garām informāciju par turpmākajiem webināriem sociālajos tīklos. Un vēl viena ārkārtīgi būtiska lieta, kuras jūs visus aicinātu šodien, tepat jūs varat noskanēt telefonā šo te QR kodu, vai arī pēc šī te Zoom mītinga beigām jums parādīsies automātiski aptauja, kurā mēs lūgtu jums ierakstīt savas atsauksmes par šodien runāto, dzirdēto, lai mēs varētu attiecīgi zināt, kas jums ir aktuāli un turpināt veidot noderīgu saturu daudzdzīvokļu māju iedzīvotājiem. Tas arī no mūsu puses šodien viss. Paldies, ka pievienojāties tik kuplā skaitā. Ātri atbildēšu vēl uz Aināra jautājumu. Redzu, čatā webināram būs ieraksts, tāpēc visi, kas nepaspēja uz pašu sākumu pievienoties, neuztraucieties, tiks izsūtīts rītdien visiem reģistrētajiem e-pastā, un gan šis, gan iepriekšējo webināru ieraksti ir pieejami arī būs nākotnē YouTube kanālā. Tā kā tur visu arī varēsiet atrast. Un rītdien arī saņemsiet e-pastu ar šo te ieraksta pieeju. Tā kā paldies jums visiem par dalību. Lūdzu, pildiet aptauju, lai mēs zinām, par ko jums vēl interesē dzirdēt un vai šis te bija noderīgi. Paldies par piedalīšanos.